kur gan citur es varētu būt, ja ne lielveikala stāvvietā. Melnā piekdiena. Rai Vēlns, kas tādu ir izgudrojis, protams, ka arī pie mums jau pavisam pēc neilga brīža tāda iestāsies. Nu, tiesa gan mums, kā vienmēr šajā ziņā un visās citās, nav mēra sajūtas. Un dažs labs tirgotājs pamanās pat 20 dienas pie sevīm turēt logā šo te melnās piekdienas plakātu. Nu, kas tad tā vairs pa melno piekdienu? Tā jau tas ir melnais mēnesis vai pusgads. Mēs, ar citu, bijām aizgājuši uz kādu mums zināmu uzņēmumu, kur pat tiešām ir melnā piekdiena sagaidāma vienu dienu, tad, kad tam ir jābūt. Par to tad arī šodien raidījumā. Bet ja nu kādam nav melnā piekdiena, tad tas noteikti ir elektrības piegādātājs, jo tur nu nekas lētāks nebūs ne tajā, ne kādā citā dienā. Nu, vismaz tuvākā gada laikā jau nu noteikti nespriežot pēc svaigākiem paziņojumiem. Tāpēc, kā mums gāja ceļojumā ar elektroautomobīli, līdz Tallinai un atpakaļ, tas arī šajā raidījumā. Tāpēc tagad nu ka ļoti uzmanīgi vērojiet, ko mēs jums rādīsim un stāstīsim. Ceļot ar automobīli ir ļoti, ļoti forši. Katrs nobrauktais kilometrs ir jaunas emocijas un jauni iespaidi. Taču kā tas ir doties ceļojumā ar elektrisko automobīli? To mēs, redzījums autodromus, nolēmām pārbaudīt. Jā, tad, kad mēs kādam teicām, ka mēs dosimies ceļojumā uz kaimiņu galvas pilsētu Tallina, dažs labs vīpsnāja. 300 km ceļojums. Tā jau tikpat labi varētu aizbraukt ceļojumā uz Bolderāju, piemēram. Varētu. Bet par visu pēc kārtas. Izbraucot no starta vietas līdz gala mērķim Tallinā, mums bija ieplānoti 352 km. Uzreiz teikšu, ka gala mērķī mēs nonācām pēc 7 stundām. Pērnavā mūs karte rāda, ka ir neskaitāmas uzlādes vietas, mēs viņus apbraucām gandrīz visas, bet nevienā nebija tāds vada gals, kāds der modernam automobīlim. Beigās palikām pie viena no uzlādes stabiņiem, vilkām no bagāžnieka ārā savu vadu, štepselējāmies klātai transformatoru būdai. Un, nu jā, uzlādēt varēja tikai un vienīgi ar šī te operātora izsniegto karti vai mobīlo aplikāciju. Cik tad nu mūsdienās tā darba? Mobīlā aplikācija, žih, un viņiem ir telefonā. Jā, aplikācija atrada to kauna stabiņu. It kā viss kārtībā, it kā savienojums ir, viss būs, bet nospiest pogu starts nevar. Zvanam konkrētam operatoram un izrādās, ka jāiesniedz daudz un dažādi dokumenti, lai viņi izvērtētu, apstiprinātu un tad izveidotu lietotāja profilu. Nu, izkratījām sirdi, ka mēs esam Pērnavā un uz vienu vai otru pusi mums ir vienāds attālums un mēs esam izmisumā. Ļoti laipna meitene tajā galā mūs uzklausīja, ļāva nosūtīt visus nepieciešamos datus uz e-pasta adresi. Un stundas laikā mēs jau bijām pilnvērtīgi šī te operatora klienti tagad un uz mūžīgiem laikiem. Uzlādējāmies tātad kopā ar uzlādi 2 stundas. Devāmies tālāk, sasniedzām Tallinu. Tallinā nākošais solis. Atradām ātrās uzlādes staciju. Jā, starp citu piebildīsim, ka Pērnavā maksimums ir 22 kW. Atradām Tallinā jaudīgo 150. Atradām, pieslēdzāmies. Un šeku tavu brīnumu. Elementāri noskanējot QR kodu, mūsu telefons aizveda uz vietu, kur ievadīt kredītkartes datus, nospiest pogu un voilà! Atvienojamies no uzlādes iekārtas, bet šeku tavu brīnumu tā kā mēs esam tirdzniecības centra pagrabstāvā, kur šī te uzlāde izvietota. Mums jau jāsamaksā 6 eiro par stāvēšanu šajā stāvvietā. Nu, ko darīt savādāk ārā netiks. Samaksājam, izbraucam un pēc kāda brīža noskan man internetbankas zvans mobilajā telefonā, kas vēsta,
ka no manis ir ieturēti vairāk vai mazāk 96 eiro. Vēl pēc brīža atnāk ziņa, ka no manis ir paņemta jau 35 eiro ar kapeikām par uzlādi. Nu, kā izrādās beigu beigās, tad tas bija vienkārši depozīts 96 eiro, un pēc saziņas ar šo te konkrēto operatoru es uzzināju, ka 5 nedēļu laikā iespējams es šo naudu atgūšu. Nu ko, varam tikai cerēt. Tātad dodoties Igaunijas virzienā ar elektroautomobīlu jau divas mācības. Pirmkārt, līdzi savi vadi, otrkārt, kredītkartē jābūt krietni vairāk nekā mēs plānojam iztērēt, un treškārt, Pērnavā pirms tam ir jākļūst par kaut kādas tur tās asociācijas biedru, lai tu varētu kaut ko uzlādēties. Ok, braucam mājās, tiekam līdz Pērnavai, braucam uz to vietu, kur mēs jau esam savējie, kur mēs zinām, ka, ja vadi no bagāžnieka ārā, ja transformatoru būdai klāt, braucam, brauksim, nani, nevar izslēgt ne caur telefonu, ne caur šo te transformatoru būdu. Dari, ko tu gribi, ne, vacārā nenāk un turpinās lādēšana. Nekas cits neatlika, kā zvanīt atkal uz konkrēto uzņēmumu, kurā nu jau es esmu likumīgs biedrs tejuvai. Tur ilgi stāstīja notikošo, tad pēc tam vietu, kur es atrodos, tad pēc tam nu, viss atklājās un man bija jāspiež poga, kur bija rakstīts, ka tas ir avārijas izslēgšana. Piedabūjām pie dzīvības, bet kopsumā tās atkal bija 2 stundas. Veiksmīgas 2 stundas dabūjām atpakaļ savu vadu, bet lai kā tas arī būtu, ceļojums mums beidzās. Tātad kopsumā mēs nobraucām mazliet virs 700 kilometriem, izdevām plus mīnus pie 200 eiro, ieskaitot to depozītu, jo kamēr viņš man nav, un 5 nedēļas vēl kad beigsies. Ja tā patīro, tad vienalga tas brauciens mums izmaksātu plus mīnus ap 110 eiro. Kaut kur tā kā nekāds lētājs prieks tas nav. 14 stundas ceļā, kas priecē, no kurām gandrīz 5 stundas mēs pavadījām pie lādētājiem. Nu, apmēram tāds ir piedzīvojums doties tepat 300 km attālumā ciemos ar elektrisko automobīli. Un atgādināšu, ka automobīlim patiešām nav nekādas vainas. Tiekamies kādā no citiem mūsu redzījumiem, kad pastāstīsim tuvāk par jauno Renault Megane elektrisko auto. Es braucu tālu ceļu no Rīgas līdz Ogrēju, veselas 20 minūtes es braucu, lai ar Edgaru Zaķi, kurš ir autoduāls vadītājs, kopīgi mestos latviešu nacionālajā tautas dziesmā un dejā. Kaladu, kaladu, jeb šitas ir kaut kas cits, es nezinu, bet vismaz labi izskatās. Viņš jau mirgot. Viņš jau, jā. Tā kā folkloristi no visas Latvijas, aidā uz Ogrēju, uz autoduāls veikalu. Te ir tas, kas ir vajadzīgs. Tev gan ir kaut kas cits, tu nezini, kāpēc dejos citu deju kaut kādu. Citu, jā, es kā kaut kur pa tumsu. Darba lukturi. Ledi, jā. Dažādu veidu viņi mums te ir. Lielāk, mazāk, garāk, platāk, divās jā. Rindās, trijās rindās. Tas gaismas, jā. Dažādi izpildījumi, tur nu, kobi iekšā vēl kaut kas. Šitas pat, man liekas, ka lēcs kaut kādi. Šitas konkrēti vēl lēcs, jā. Tad kaut kā tas starta, kā intensitāte tiek pastiprināta, jā. Nu, varianti ir daudz un dažādi. Jā, bet šis ir darba lukturis. Tātad šis ir domāts darbam, nevis ar ko vizināt meitenes apkārt Māris Dīķim, piemēram. Nē. Nā? Lai gan apkārt Māris Dīķim tas nebūs ceļš, tur būs papļāvu, tev reiz, tur viņš dar. Nu jā, tur, kur tas netraucē nevienam citam, proti jā. Pārējiem satiksmes dalībniekiem. Lai gan viņi ir ar e-marķējumu, tā kā jā. Var lietot, viņi atbilstoši visām tiem normatīvām prasībām tā kā atbilst, tā kā tai tehnikai, kam viņi ir tā kā paredzēt, jā, tam, kam viņus var... Jā, un arī mitruma izturība ir te jo augstākais līmenis, tā tad arī nu, gluži varbūt zemūdenēm skrūvēt klāt. Es nezinu, ja kādam ir, var jā. Pamēģināt, bet
Bet, nu, man liekas, kaut kādai motorinai arī viņu var pieskrūvēt. Es domāju, ka mierīgi. Pilnīgi noteikti iztur tos lodzi. Jā, noteikti. Jā, makšķirniekiem varbūt arī noder. Bet, zini, man vairāk interesē. Zini, nu, visi jau saka, izmēram nav nozīmes, izmēram nav nozīmes. Nu, ko viņi zinu, paskaties, kā nav nozīmes, nu? O, jūti, ka kaut kas rokās ir. Nu, tā ir bišķiņ, jā, tāds. Vai ne? Jā. Un te vairs neviens vārds nav par darbu. Nu, te laikam bišķi savādāk jau šobrīd skaitās, jā. Jā. Vienu brīdi viņi tā kā joprojām bija darba. Lūk, jā, bet, jā. Bet mums ir, nu, tā kā bišķi mīkstinājuši laikam šos te nosacījumus un beidzot tā kā atļaušanas lietot arī satiksmē. Jā, nu, es nezinu, kā viņi pareizi saucās lielākais vairums, un arī uz iepakojumu rakstīts, ka tas ir gaismas bārs, LED gaismas bārs. Jā. Kā tūkot vārdu bārs, nezinu, varbūt kāds valodnieks var ieteikt. Bārs tā ir LED gaismas bārs. Nu, apmēram, jā. Tāds, jā. Drīkst, tagad drīkst, izrādās. Jā. Izrādās. Izrādās, ka drīkst tikai noteikti visiem gribētājiem ir jāiet ekskursijā uz CSDD mājas lapu un jāizlasa visi noteikumi, jo ja viņi uzstāda nepareizi, tad ir nepareizi. Tā kurš to nosaka nepareizi? Nu, es domāju, ka tā patās kā visas gaismas un viss pārējais, tur ir kaut kādi šitie. Kaut kā jau viņi nomērīja to spēju, ja jau tie noteikumi ir izstrādāti, nu, tad attiecīgi arī mērinstrumenti tam, lai viņus tur pārbaudītu, droši vien, ka būs tiem speciālistiem, kas to dara, bet tā labākā ziņa ir jā, kad viņus tad beidzot var normāli lietot, nav jāskrūvē nosbraucot uz skati, jā. Jā, jā. Attiecīgi, šī arī visi ir tā kā ir ar e-marķējumu, tad atbilstoši Eiropas standartiem un prasībām, lūk, un tad, nu jā, tad attiecīgi var montēt tur, kur, nu, tur, kur ļauj. Jā, ja es tā kā šeit redzu, ka nav tas marķējums, neko ir gan. Arī šeit ir tas marķējums, tā kā CSDD jā. Pārbaudītājiem arī nekāda iebildumi nevarētu būt, var pabakstīt ap pirkstu. Nu, es nezinu, es personīgi ieteiktu, laikam tie, kas brauc, piemēram, par apgaismotām pilsētas ielām vai piepilsētas kaut kādiem ceļiem, nu vai nu baigā vajadzība pēc tā ir. Nu, teikt, nē, tas vairāk viennozīmīgi tā kā lauku rajoniem, vai tur, kur mēs, jā, nu... Vai kur darbs ir saistīts, jā, ar, kā jau minēju, tumsā, jā, varbūt vairāk ir kaut kas biežāk tā darīšana vai vakaros, jā, nu tad attiecīgi, jā, nu šāds te noteikti nepamaisītu. Nu jā, vai tiem, kas visbiežāk ceļā dodās uz nakti vai kaut kā savādāk, tiem jā, nu jā, atcerās vien tas, ka viņi kalpo kā tālās gaismas, un tas nenozīmē, jā. Ka viņi visu laiku var būt iedegti, un mēs tādi laimīgi, visu labi redzoši braucam. Nu jā, pārējie visi apžūst. Nu turpat neapžūst, man liek, tur jau akli paliek. Nu kaut kā tā, jā. Jā, tā kā viss ir vienkārši, bet kas ir svarīgākais? Svarīgākais ir tas, ka viņus taču var dabūt autodos veikalā tagad. Sveiki skatītāji! Tad šodien pastāstīsim par kartēm Radix jaunumiem, jo ir absolūti jaunas un garšīgas lietas tieši auto mīļotājiem. Un šoreiz runa par atkal auto pulēšanu, jo par to, kā saka, var runāt nebeidzami ilgi, daudz un skaisti. Tad šīs burciņas, kas man tepat blakus ir noliktas, tās ir absolūti jaunākās Radix izstrādājums, Radix rupjās pulēšanas pastas, viņas ir divu veidu. Tieši tāpēc viņas ir nu, tādos divos dažādos iepakojumos, un par to tad arī sīkāk pastāstīsim. Tad sāksim ar šo te produktu, kas saucās Radix Extreme Cut. Viņš pieņems litrīgajā pudelē, un ļoti labi šis iepakojums ir pazīstams gan profesionāļiem, gan amatieriem. Viņš gan ir parocīgs, gan arī izmaksu ziņā ir viens no labākajiem risinājumiem. Tad šo rupjo pulēšanas pastu mēs varam veikt pulēšanas darbus, tieši sākt pulēšanas darbus. Un to mēs varam darīt gan ar labi zināmajām porolon ripām, gan ar vilnas ripām, gan jau arī jau
Meistri zinās, kas, ko nozīmē mikrošķiedras ripas, dažādas ekscentra un rotori tipa diski saucamie. Lūk, tad ar ko tad šis produkts ir unikāls un kāpēc tam meistram vajadzētu, kā saka, likt aiz auss to visu? Jo lietas iet uz priekšu un noteikti Radex arī seko gan modas tendencijām, gan visām tehnoloģijām. Tas, kas bijis ir kaut kādu laiku apakaļ derīgs un lietojams, tad uz šo brīdi var teikt, ka nu, ir kaut kas jāmaina. Un arī Radex ir to darījis, mainījis, ir absolūti izstrādājis jaunas formulas pulēšanas pastām, kas dod nu, šīs te priekšrocības konkurentu priekšā. Un ir spējīgs ne tikai būt līdzvērtīgs, bet arī nu, lielāko daļu arī apsteigt. Gan tajā savā sniegumā, gan arī izmaksu ziņā. Jā, tad tā ir rupjā pulēšana, ar ko mēs sākam, neatkarīgi no tā, vai tas ir svaigi krāsots, vai tas ir oriģinālais krāsojums, vai kaut tas ir no kaut kādas citas industrijas, mēbeļu fasādes kaut kādas krāsotas, kurš grib, lai spīd un laistās, tad viss šis te produkts derēs arī tam, neatkarīgi no tā, ko jūs gribat darīt. Svarīgi ir tas, ko tad atšķirās šie te jaunie produkti, un varbūt tie, ko jau zinām kādu laiciņu apakaļ, tad šis produkts viennozīmīgi strādās jau no pirmās sekundes. Tad iepriekšējiem produktiem bija zināma tāda tendencija, nu, kad vajag virsmē gan uzsilst, gan varbūt sagatavošanas darbi bišķiņš savādāk bija, tad šeit ir tas, ko mēs sagaidām. Ņemam, lietojam un rezultāts jau faktiski pirmajā sekundē. Tas ir ļoti svarīgi. Ko vēl piebilst pie šī visa? Tad noteikti jautājums rodās, tad kāpēc, ja šitais ir produkts tik ideāls un perfekts, tad pieši kam vajag kaut ko blakus tādu lielākā kanniņā. Jā, lielākā kanniņā ir cits produkts, tas nav tas pats, bet ļoti nu, tādām līdzīgām īpašībām. Tad šis te RDX Pro pasta būs vairāk tieši tādiem nu, super profesionāliem, kas tiešām zina, ko nozīmē pulēšana, pulēšana lielos apjomos, industriālā pulēšana, automātiskā pulēšana, tad šī te pasta, tā konsistence ir pielāgota jau tādām īpašākām prasībām, tad pieņemsim gadījumos, ja tas ir tie saucamie detaileri, kas ir ļoti nu, tā dziļā pulēšana, kas ikdienā to nodarbojas, viņi izmanto rotori tipa, ne rotori, bet atvainojas ekscentra pulēšana, tad nav šī te tikai apaļveida, bet ir šis te ekscentra kustība. Kā pati pasta uzvedās, kā viņa šļakstās, kā viņa put, kā viņa gal galā arī strādā, tas ļoti svarīgi un tās mazās nianses veidojas pie tā, ka nu, ir vajadzīgs šis te super pro produkts, viņš tā arī saucās, RDX Pro pasta, kas sniedz šo te vajadzīgo rezultātu. Jo tā tirgus ir tik piesātināts ar tiem produktiem, kad bez maz vai pat nedaudz padarot šo te pastu biezāku vai šķidrāku, daudz kārt ietekmē to pašu lietošanas ērtumu un rezultātu, ko tur ir sasniegt. Un līdz ar to tāpēc ir šāda RDX Pro pasta, ko profiņi ir ļoti labi atzinuši. Principā viņas šīs te pastas arī ir radītas, sadarbojoties ar šīs nozares profesionāļiem. Tas nav tā, ka tikai laboratorijā pilnināts kaut kas klāt vai kaut kas mazāk, tad tiešām tas posms, tad principā jā, vairāk kā pusgads bija, ka mēs šo te produktu izstrādājam kopā tiešām nozares profesionāļiem. Līdz ar to paldies arī viņiem, kas piedalījās visu šajā te izstrādes procesā. Un tad jā, tad beidzot varam piedāvāt šo te gala produktu visos mūsu tirdzniecības punktos, Radex veikalos droši nāciet iegādājieties. Pārliecināties par to, ka šis produkts ir tiešām unikāls un ir šīs naudiņas vērts. Un padarīsim šo pulēšanu auto ne tikai daudz ērtāk un patīkamāk. Mēs esam Ropažos. Ja kāds nezin, Ropaži ir tāda neliela valsts starp Tīnužiem un Sigūdu kaut kur pa vidu, jā? Nu, var tā teikt, var arī tā neteikt. Bet mēs pilnīgi noteikti zinām, ka tas ir Jānis Avotiņš, kurš ir Krouna Ropaži vadītājs, viņš arī avokāru vadītājs, viņš vispār ir vadītājs un viņš te kaut ko grib pastāstīt. Nu jā, nu redzi. Man atbrauca klients ar tādām lampām. Nu, pārā. Sūdzās, ka slikti redz. Sūdzās, ka slikti redz. Nu, un tad es centīšos viņam palīdzēt, lai viņš varētu redzēt ceļu,
gājējas stirnas un ežas zaķus visu pārējo tumsā. Nu, sākumā šo lukturi slīpēšu. Nu, vispirms es noslīpēšu ar sausu smilšpapīru. Tad man vieglāk tas redzams, kā viņš slīpējās, jo tā šī virskārta, ko tu redzi, šitie pleķi, viņus vajadzētu tā kā dabūt visu, lai nav viņu. Tā ir tā vecā virskārta, ko mēs te redzam. Un to jādabū nost. Un tad nu, man patīk tā pēc tam ar ūdens smilšpapīru slīpēt. Tad viņš tā labi izskalojās. Bet pa priekšu pa sauso? Jā, bet man vienkārši, var arī ar ūdeni, bet man vienkārši vieglāk ir redzēt, ko es izdaru. Jo ūdeni, kad uzliesim ūdeni, tāpat tās smuks un spīdīgs un viss ir kārtībā. Jā. Un tāds tas process. Nu, protams, vispirms aplīmēšu tās kantītes visas, lai te ja gadījumā trāpi, lai nesabojā krāsu, lai nav tā baigi jāuzmanās. Jā. Ārā viņu skrūvēt nevajag? Nu, redzi, lai izņem tās lampas, nu, konkrēti šim modelim. Mums būs jānoņem bampers. Priekšējais un aizmugurējais. Aizmugurējais šoreiz, nē. Es maksam arī paspārnes jāizņem, jo tur tās tur ir. Un pēc tam es likšu pārklājumu ar tvaiku. Polimēra pārklājumu un viņu spīdēs ļoti skaisti, viņu būs atjaunot. Tad, kad to slīpēja tur sausi slapi un visu sādi, pēc tam tur ar filču ripu vai vēl kaut kā tur izdarās, un pēc tam kaut ko klāja virsū, kaut kādas lakas šmakas, lai viņš noturās. Jā, ar to aladīna burvu lampu, tā kā tu taisies to darīt, tad kaut ko ar vēl jāklāja pa virsu, vai viņš jau tur viss? Nē, viņš viss būs gatavs. Ar to filču ripu, ko tu saki, tā ir pulēšana. Ja? To arī var izdarīt, bet tas nav ilgam laikam. Jo tas process, cik es noslīpēšu, viņš būs tieši tikpat liels, tas slīpēšana kā uz pulēšanu vai lakošanu. Nu, lakot jau atkal ir grūti, nu kā, es daudzas nolakos lampas, viņas turās visi kārtībā, ja viņas pareizi izdara to visu, ja pareizi. Bet tas nav vajadzīgs. Mums ir jauns materiāls, kas ir pārbaudīts. Es pats viņu gandrīz divi gadi jau būs. Un tu tos ežus vēl ar vienu redzi? Redz, tā pirmā mašīna, ko es uztaisīju, viņš redz visus ežus. Labi, un visbeidzot, es gribēju pajautāt, tad tā, cik ilgi tas notiek? Tas notiek, nu, tik, cik es ātri strādāju. Nu, apmēram, tas darbs process būs, nu ap pusstundu. Uz vienu lampu? Nē, uz abām. Uz abām? Nu, apmēram, tas, nu, kā, cik daudz ir jāslīpē, to es redzēšu, es tev tagad nevaru pateikt, cik tas būs. Bet es klientam saku, ka tās ir divas stundas. Tāpēc, ka stundā es iekļaušos viennozīmīgi slīpēt, apstrādāt, un tad es iesaku stundu viņam pastāvēt mierā. Sausumā, jo it kā jau viņš ir ātrāk gatavs, bet, nu, drošības pēc, nu, cilvēku dzīvē divas stundas. Nu, tas tā ir mūžība. Tā ir mums, ja es to jūtu, daudziem ir mūžība, bet nu, tas nav tik traki, lai pagaidītu. Un es neiešu prom, kamēr tu man nepateiksi, vai tādā pašā veidā var savies kārtībā arī pakaļgala lukturus? Es neesmu mēģinājis. Interesanti. Nu, mēs labi zinām, ir kaut kādas šādas tādas markas, kura laika arī aizmugurē paliek, jā. Tur tādi ļoti matēti tie visi. Par BMW, Audi, runāsim atklāt, ja? Tieši uz aizmugurējiem pārsegiem, kas nāk mazajās lampas. Es esmu mēģinājis pulēt, lakot, nezinu, kas viņas tādas ir. Nepalīdz. Ar to arī samierinu. Bet ar priekšējām visu var izdarīt. Nu, un ja nav slinkums braukt uz ropažiem, un kā var būt slinkums braukt uz ropažiem? Jā, ceļu. Ceļš vispār tāds atbrauciet, apstieties, tādu ceļu jūs nebūsiet redzējuši. Un vēl, ka uztaisīs lampas, viņi varēs redzēt vienkārši fantastiski. Jā. Nu, jau ir
tas laiks, kā no rītiem arvien biežāk un biežāk termometra stabiņš būs stipri zem nulles. Ar to jāsamierinās. Tādas mēdz būt ziemas, vismaz Latvijā jau nu noteikti. Un ja jau reiz mīnusi, tad tas nozīmē, ka arī mums pie stūra sēžot ir jābūt mazliet prātīgākiem. Nu, nevaram mēs atļauties varbūt šādas tādas deverības, ko pieļaujam vasarā. Tāpat arī jāseko līdz automobīlim mazliet vairāk nekā vasarā, jo ziema ir tāds laiks, ka automobīls mēdz rādīt raksturu, it īpaši, ja tas nav gluži jauns. Tā nu mēs esam nonākuši līdz tām brīdim, kad varu vien jums atgādināt, ka pēc nedēļas, pēc 7 dienām mēs atkal būsim kopā ar jums tieši šeit. Nu jā, protams. RTV kanālā un raidījumā Autodroms. Un runāsim par citām ar auto saistītām lietām, lai jautrāk. Savukārt nedēļas garumā jūs droši nāciet ciemos uz mūsu interneta resursiem, kur arī nav garlaicīgi. Un tagad visiem lielās bučas! Atā līdz nākamajai reizei! Čau!